Re, viss ēters ir te! Bet līdz pirmajai cīņai par punktiem olimpiskajā hokejā palicis pavisam, pavisam maz. Latvijas valstsvienība uz ledus Pekinā kāps jau agri rīt no rīta. Ja un šodien Latvijas televīzijas filmēšanas grupa devās uz Jelgavu, kur savukārt jaunie censoņi saka uzvaras būs. Stāsta Dāvids Freidenfelds. Mēs pievienojamies Jelgavas U13 komandas treniņam. Katram jaunietim ir sava motivācija, kāpēc spēlēt hokeju. Kāds vēlas to kā hobiju, cits sapņo reiz uzvilkt Latvijas izlases skreklu olimpiskajās spēlēs. Es vēlētos spēlēt NHL komandā. Noteikti trāpīt vismaz vienus vārtus. Un noteikti piedalīties ar Latvijas izlases olimpiskajās spēlēs. Mano pašas bērnības ļoti patika hokejs, un mēs ar tēti vienmēr skatījāmies. Un tad arī, tad, kad man palika kaut kā 5 gadi, tad mēs arī atnācām uz skolu. Man patīk kaut kāda tāda agresīva spēle cīnīties. Vidū atbrīvoja šis, paņem ripa aizsargs, piespēle vai nu uz malu, vai arī vidū. Skaidrs? Jā. Treneris stāsta, puišiem dzinuls ir. Olimpisko spēļu laikā katrs vēlas parādīt labāko. Viņiem ir talants, un tur viss ir atkarīgs no pašiem, kā strādās un cik ļoti gribēs. Jaunieši stāsta, ka šajās olimpiskajās spēlēs Latvijai ir iespēja cīnīties par medaļām. Latvijas valstsvienība uz Pekinas ledus kāps jau rīt, kad cīnīsies pret Zviedriju. Izredzes ir liels, jā. Džek cīnīsies un vēlēsies uzvarēt. Ceru, ka mēs vienēsim un būs kaut kā 4-2, es domāju. Aptuveni. Par ko tiek runāts dzērstuvēs olimpisko spēļu laikā? Par to, kā Latvija uzvarēs. Jā. Varētu būt, kad Lauris iemetīs. Jaunie censoņi stāsta, ka rīt celsies agri, jo spēle pret Zviedriju būs vērojama 6:00 no rīta Latvijas televīzijas 7. Kanālā. Un jauniešiem mūsu olimpiešiem ir sveiciens! Latvijas Dāvids Fredenfelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.